Jaunas idejas nevajag meklēt. Visbiežāk tās atnāk pašas, kad vismazāk gaida. Veikals Tiger. Unikāls koncepts. Viens no visstraujāk augošajiem mazumtirgotājiem pasaulē. Atvērti 477 veikali 26 valstīs, ieskaitot Japānu un arī Ņujorku. Kad jums pēdējo reizi iepirkšanās likusi smaidīt un nedaudz pākstīties? Vieta, kur gūt pozitīvas emocijas iepirkšanās laikā, ir veikals Tiger, kas uz citu fona izceļas ar unikālu konceptu un pieejamību visiem sabiedrības slāņiem, jebkurai vecuma grupai. Šis preces nav domāts konkrēti kādam. Tieši tāpat kā Tiger nav veikals, kur nopirkt vienkārši klādi un pildspalvu vai krūzīti un šķīvīti. Tiger ir veikals, kur nopirkt noskaņojumu. Vienlaicīgi arī klādi ar pildspalvu. Tiger dizaineri strādā ar mīlestību, radot košus un funkcionālus produktus, kas padara krāsaināku pat visdrēgnāko dienu. Katru mēnesi veikalu plauktos nonāk 200 jaunu produktu. Uzņēmuma dibinātājs Lenārds saka, kad es ieeju atlaižu veikalā, es jūtos kā nabags, bet kad es ieeju Tiger, es jūtos kā miljonārs. Kurš veikals jums vēl ir tā licis justies? Tas, ko uzņēmuma dibinātājs Lenārds Leibušits redzēja, bija tas, ka parasti labas vērtīgas preces var iegādāties tikai turīgi cilvēki. Viņš savukārt vēlējās, lai šādas preces būtu pieejamas arī cilvēkiem ar mazākajiem ienākumiem. Mums, piemēram, ir pārdošanā Teikana, kas ir vinnējusi prestižu dizaina balvu un šobrīd ir izstādīta Čikāgas arhitektūras un dizaina muzejā. Parasti par šādu preci jūs samaksātu ļoti daudz, bet pie mums viņi var atļauties jebkurš. Tiger, pārdodot pozitīvas emocijas, noteikti zina, kas nepieciešams, lai cilvēks būtu laimīgs. Pirmkārt, ir droši vien pašpārliecība par to, kas tu esi, ko tu vari, vairāk priecāties un baudīt dzīvi, piemēram, nopirkt badmintonu, iet ar bērniem uzspēlēt, nopirkt burbuļu pūšumu un priecāties par to, kā bērni priecājās, koncentrēties uz lietām, kas mums varētu būt, un priecāties par to, kas jau ir. Pat lietēnās dienās? Jā, mums var nopirkt lietasargs ar skaidrām gaišām debesīm vai lietasargs, kuriem ir gaismas stienīts un lukturīts un arī tumšajos vakaros. Jā, tā tad var iet un spīdēt un priecāties arī par lietu.